Tev ir lielāka pensija, kā man jā, nu nekas. Tā kā piesits skanta gan es neesmu. Jūs esat novērojis, ka Uldis ir tāds paslīgs? Tā autori neizskatījās tādu apmierināt ar to, ka šito, kad es tur tādu bišķiņu to muļķu laišu tādu. Nu kā bija tajā kalnā? Cik tur īsti tas nesiens bija tāls un garš? Tā sākās romāns, kas beidzās kazam. Tad es arī braucu un šito kraku. Nu nāc, nāc, daļā kaimiņiene, nāc tumsiņā. Ērik, ūsas esi nodzīvis. Es jau tevi gaidu. Visu dienu tevi gaidu. Nu, nopēci kreku. Sveicināties, kam ties nedrīkst. Nu, pagavu. Nu, domās vien. Šitā, ar elko vien. Domās vien. Domās vien, jā. Nu, čau, viņas. Jā. Ūsas nodzīvis, jā. Es jūs sveicu, nu, pat nezinu, vai latviešiem saka sveicu šajā gadījumā. Es jūs vienkārši, nu, kā saka, priecīgi jums māju no tumsas Līgo svētkos un Līgo svētku laikā. Intervija tumsā ir klāt un pie mums īsti varbūt tematisks raidījums. Olga Dreģe un Uldis Dumpis. Mūsu, es gribu teikt, nu, paši slavenākie aktieri, var tā jūs dēvēt? Nu, tā jau nevajag. Sakiet. Jūs, Olga, dzīvojat Dzirciemā un Uldis šobrīd dzīvo laukos vasaras laikā, bet principā jūs esat kaimiņi Dzirciemā, ja? Pāri pa ielu. Tieši pretim, jā. Jā. Cik jūs bieži tā saredzaties veikalā rindā, piemēram? Veikalā ne, bet braucot uz darbu. Jā, mēs pie trolejbusu šatad saduramies. Jo mēs abi braucam ar trolejbusu uz darbu, jā. Ir bijis tāds brīdis, kad jums vienam ar otru šajos gados nav gribējies runāt it nemaz? Man nav tāds. Es arī neesmu, ka tā būtu. Es vienmēr jūgojos tevi redzēt un tevi satikt un priecāties par tavām astprātībām, par tavu mieru, par tavu vīrišķību, par, nu, ko es tev varētu skaitīt un skaitīt? Nu, skaitīt. Skaitīt jau tev labi iznāk. Es tevi vērtēju no kopš jaunības. Es un arī ar kā cilvēku arī tevi, Ģirtu Jakovļevu, jūs esat tādi īpaši latviski, krietni veči, tas man ārkārtīgi vienmēr ir. Noredz, un mēs jau vienmēr tā kāreiz pārunājam, kā tas vienmēr ir, un mēs kā spriedām redz Dailes teātrī, tās meitas tādas ir riktīgas visas tādas. Teikst, jā, mums ir daļākas. Tā jūsu studija, tādas visas tādas ir riktīgas. Tādas ir, un... Ko nozīmē riktīgas? Nu, tā, nu, kā lai tu tāpēc, esi? Kad, piedošanu, tāpēc, ka Smiļģim bija uzskats, ka Dailes aktrisēm ir jābūt slaidām. Es jau to esmu ļoti pārdzīvojis, jo es nebiju tik gara kantāna, kad izpratu savus 5 metri garās rokas, tad skatuvi ir pilna, un es tāda maziņa, labi, ka man tas temperaments un tā vēlonībā balss, kad, jo es jau neticēju, ka es palikšu Dailē, jo es nebiju... Tieši tā slaiduma dēļ? Jā, nu kā tad citādāk, visām bija jābūt slaidām garām. Runājot par tiem skaistuma standartiem, ko jūs sakat par tām, par mūsdienu influenceriem, par dāmām, kas maz ģērtas, fotografējas un liek savas bildes soc tīklos? Ko jūs par to domājat? Tas ir laikmets un tā jau acīm redzot, nu tā ir pieņemts, bet nu es kaut arī esmu bijusi Daiļa jaunībā, bet es nekad neesmu atļausies to. Bet arī zin, tas skaistuma izpratnē, jo, nu, ja mēs paskatāmies vecās bildes, teiksim, kaut kāds 20. Gadsimta sākuma, nu kāds bija skaistuls, nu, tas viss mainās, tāpat kā mode mainās un viss tas, jā. Un... Tas, kas notiek soc tīklos, es jums tieši gribēju parādīt. Olga, ko jūs sakat par šādu fotogrāfiju? Nu, es tā nekad nedarītu, jā. Es tā nedarītu. Es, man patīk sievietē noslēpums, man patīk sievietē, man jau vienmēr piemērs, vai tas šigāniet kādreiz, vai viņa nav kaisla, vai viņa nav grēcīga, bet viņa nekad neatseks, ne ceviņī, tikai rindraki un balāni un viss. Un tas ir akā laikmets, jā. Uldi, šī sieviete. Nu jā, nu es liekās, jums viņa ir pievilcīga. Man vajadzētu to bildu 3 reizes lielāku, lai tad es varētu kaut ko saprast. Es ar savu slikto redzēšanu neņemos spriest. Jums kā šī laika, tā laika vīrietim, šī laika skaistules
liekas skaistas. Es domāju gan, jā. Man tīri labi patīk, man liekas, ka ir ļoti daudz skaistu meiteņu. Man tikai kaiti ir viena cita lieta, ka viņas paši sapurgā to skaistumu. Paņem piedzentās lūpas, uztais šitās drausmīgākās, nu tāds, es nezinu, kuram dzīvniekam tāds ir, vai ne? Tāds uztais, nu kā viņas vaļā tiks no, vai no tā var tikt vaļā, jāpnīk? Ja modēt, es par to neinteresējos. Un krūtis ieliktās. Tas ir kaut kas atbalstāms vai tas arī ir sapurgāts skaistums? Jebkurš pārstīlējums ir sapurgāts varbūt, skaistums. Ka tā, jā, varbūt, ka... Man šī šodienas sievietes vaļība mani vairāk nervozē un mani neapmierina. Šī tāda publiska, kādreiz es skatos trolejbus arī tādi jauni zēni, viņa karās viņam kaklā, viņa žmaudzās viņam klāt, viņš samulsis, viņš nezin, viņam neērti. Es sievieti vainoju daudz, kurš pie šīs dienas izlaidības, pārmērības es vainoju sievieti. Nu, redz, tā ir bišķiņ tāda, es domāju, ka tā ir bišķiņ tāda brīvības demonstrācija. Kā jūs tajos laikos skatījāties uz drosmi? Miniecēm Mirdz Martinsone, sievieta un meža kuilis. Robežās tas bija. Tas bija ļoti skaisti. Jā, tur nebija nekas slikts. Tur nebija nekā. Jā. Nē, nu kāpēc nē, tie plikumi jau, ja tas plikums ir forši attaisnots un viss, kāpēc nē, vai dieviņos? Nebūs jau atkal tādi puritāņi, ka nu vai dieviņi, vai ne? Bet, zināt, Olga, es atvainojos, ka man tas jāsaka, bet nu, ja godīgi, tie skaistuma standarti, man liekas, ne uz vienu nu tādā kopējā izpratnē, jūsu acīm mūsdienīgais ir bieži vien skaists, un arī manām acīm, nu, teiksim, tas kādreizējais ir skaists, jo es atceros pats, es skatoties vēl kalpus, es par jums teicu, nu tas ir zaķis. Nu tiešām. Jā. Nu tiešām, nu tā, kā acis iztek, vai ne? Pareizi. Nu, tikai mēs to neapzinājāmies. Tas jau nav tik sennemaz. Jā. Man ir viens tumsas jautājums. Olga, vai... Uldis jums kādreiz ir pievērsis uzmanību, nu tā, romantiski. Nekad, nē, nekad Uldis tā nav. Uldis, nu tā taču nav bijis, kad esi skatījies uz mani ar kaut kādām iekārīgām acīm, to es nekad neesmu tevī manījusi. Nē, nu tā ir jā, man Olgā jāpiekrīt. Nē, mums vienmēr bijuši ļoti, ļoti foršas attiecības un viss tāds, bet tā. Tā kā piesit skanta, gan es neesmu viņai. Labi, slēdzam gaismu. Kā bija tajā tumsā? Nekāda vaina. Es visiem prasu to pēc pirmās tumsas mūsu raidījumā. Jā. Nav tik traki, jā? Nē. Runājot mazliet par Uldi, vienā intervijā jūs teicāt, ka jūs vispār esat tāds paslinks. Jūs esat novērojis, Olga, ka Uldis ir tāds paslinks? Viņš ir tāds ieturēts, viņš ir tāds latviskas tai savā dabā, tai savā temperamentā, tai savā rīcībā, bet nu, viņš jau kaut vienreizais tai savos dotumos, tai savā talantā, jo tā kā, nu, tā kā Uldis saka, vai kāda viņam ir tā humora izjūta, viņai ir tāds miers, kas ir... Nu, kas ir manā vērtījumā, tas ir vīrieši tāds, kā saka, tāds etalons. Bet runājot par to no slinkumu, es sapratu, ka tas ir tāds, ka, nu, ja var neiet, ja var izrādē nepiedalīties, tad var arī nepiedalīties. Tieši tā, bet man jāsaka tā, ka mani, nu, ja es tā mēģinu godīgi analizēt sev, ne jau tas tā nu vienmēr izdodas, es domāju, ka man ir apvienots tas, nu, slinks, tāds dabīgais slinkums, bet tajā pat laikā es domāju, ka es esmu pietiekami apzinīgs. Man par tiem darbiem vēl ir tāds ļoti tāds mazliet nērts jautājums, ko es gribētu uzdot tumsā. Tas ir arī, ieslēdzam tumsu, tas ir arī mazliet saistīts ar to, ko mēs minējām par to laiku zināt, kad aiziet. Vai jūs pret sevi kādreiz esat jutuši tādu, nu, attieksmi pieklājības pēc? Nu, teiksim, ar darbiem saistībā, ar tām štata vietām, ar projektiem. Vai jūs esat jutuši tādu pietādi, kas varbūt jums ir bijusi nepatīkamāka nekā būtu godīgums? Es tā kā, es līdz šim, es esmu bijis tik aktīva un kaut kā tā. Nav jūs tāds, jā? Tāda, es neesmu tā... tāda pietāte, tā cienījamā darba stāžu, cienījamā talanta dēļ, tā dēļ nav nu, jūs. Mūsu profesijā tas jau ir lepnums. Jā. Es jau šodien saku, es esmu priecīgi, ka es varu personārs strādāt. Kā, Uldi, jums? Es pret sevi neesmu to tā jutis. Bet es mazlietiņ no tā baidos, jo es esmu redzējis,
kādreiz jaunāku kolēģu attieksmi pret kādu citu no vecākiem kolēģiem. To es savā mūžā pieredzējis. Nu, un kāda tā ir? Kā tas nu, bija jūtams? Nu, tas ir tāda, nu, kad mazliet, es neteikšu, ka tā ir ļoti kaut kas slikts un ļaus, un kaut, bet mazliet tāda vīpsnājoša kādreiz jau par to. Nu, viņš jau nevar tekstu atcerēties, vai es viņš kaut kā, nu tā, nu, es no tā ļoti tā, nu neteiksim, baidos, bet man, nu, tas dar uzmanību, jo, bet jūtis es to, paldies Dievam, vēl neesmu. Man ļoti patika tas vecais labais padomju laika joks, ka teica, nav lielu un mazu aktieru. Nu, ir tikai liels un mazas algas. Bet kā jums vienmēr saka, Latvijā ir bijuši daudz stāsti, tīpaši gadus atpakaļ, ka cienījama profesiju cienījami pārstāvji tajās vecumdienās, nu, diemžēl viņiem jādzīvo ļoti, ļoti pieticīgos apstākļos. Kā tas ir, vai jūs varat izdzīvot? Kā jūs jūtaties? Kādos apstākļos jūs tā godīgi dzīvojat? Pilnīgi. Es esmu tik pieticīga savā dzīvē. Man neko nevajag. Pie tam es visu daru pati. Es neeju ne pie friziera, ne pie manikīra, ne pie pedikīra, ne uz kādām masāžām. Man to, ko citas dāmas atļaujās, ka es paskatos tās summas, ka es skatos, es domāju, kabineti un viss. Tas man ir viss, nav vajadzīgs, es tiek ar to pati galā. Un nē, nu man jāsaka tā, ka es nezinu, te redzēs, kā būs uz priekšu, jo līdz šim jau bija, tas jau, es jau daudziem to teicu, tas jau bija tas lepnākais, patikušākais laiks, ka tev bija pensija un ka tev vēl arī alga bija. Nu labi, tagad alga man vairs nebija, bet man jau nāca pat honorāri par to, ko es piedļos izrādēs. Nu, ja tu izrāši, paliks vien mazāk, nu tas skaidrs, ka tā honorāra būs vien mazāk, nu, ja tu paliks, bet tāpat laikā jau zin, ka būs gados, nu labi, sievietēm tas viss ir, protams, savādāk, bet večiem, tā, man tā greklu man ir tik daudz, ka es nevaru novalkāt savāku mūžā, protams, ka viņa apnīk, vai ne? Man jums ir nepieklājīgs jautājums, tā kā šis ir tāds raidījums, kur mēs uzdodam ļoti tieši jautājums. Nu, cik jums ir lielas pensijas apmēram? Ā, nu man ir ļoti vienkārši, man ir, es varu pateikt, ka nu gaišu, man ir bez 3,700 € pensijas, nē, 697 uz rokas, un plus man maksā 170 kultūra fonds to mūža stipendiju. Tā kā nav. Tev ir lielāka pensija, kā man, jā, nu nekas. Es esmu cītīgāk, maksājies nodokļus. Nē, tu esi jaunāks pirmkārt, un tu jau var sakot, nu, man jau, mēs jau palikām ar to, un es pa šiem gadiem kārtīgi maksāju nodokļus no visiem blakus darbiem, no visām filmām, no visiem seriāliem, no visiem koncertiem. Es esmu sapelnījis savu pensiju, arī, kā tu saki, līdz 600 €, un man ar to pilnīgi, man ar to es varu pie savā pieticībā, man tas ir. Jūsuprāt, šobrīd labākais aktieris Latvijā? Nu, redz, tā nosaukt vienu ir šausmīgi grūti, tā tas var atzainot cits. Nu, vismaz simts, cits. Kā Radzobeja tenī grāmatā bija, vismaz jā, simts. Jā, bet aktieris jau, redz, ir atkarīgs no daudz un dažādiem mākslākiem. Kā to lomu tev iedot, kas ir tas režisors un kas? Vēlreiz no tiem slavas zenītā šobrīd esošajiem aktieriem. Nu, kuru jūs nosaukt? Nu, Keišs, piemēram. Nu. Es sauktu, jā, es Keišs noteikti Keišs. Sauktu. Es, piemēram, sauktu uz notiņu. Znotiņš ir tiešām īpaši. Jā, Vils Daudziņš man ir. Daudziņš, jā. Es pat sauktu savu kolēģi Anžuldiņu, kurš tagad pēdējos gads ir nepelnīti. Jā, viņš kā aizmirst. Ir daudz. Nu, cik bieži jums dzīvē ir bijis tā, ka iedod lomu, kas nu, pagalam nav jūsu, vismaz iekšējās sajūtās. Varbūt režisors redz citādāk, bet man ir bijušas, es zinu, tādas izrādes, kur un tās, protams, vienmēr ir bijušas lielas lomas, kur ir grūti. Mazākā lomjā jau nu, tā, tas nāk un aiziet, bet lielās, tad, kad jau tev divas dienas iepriekš jau ir jau mazlietiņa, jau slikts gars. Nu, tā kā vēl akmeni pret kalnu. Ja? Kad tu netici tam, kas tur ir uzstīts, ka tam, ko tu dari, nu, ka tas tev liekas, nu, labi, paldies Dievam, ka tas nav bijis bieži un ka tas nav bijis tāds dominējošs stāvoklis. Bet tu taču sev pats nemelos, tu tomēr būsi patiesi arī tajā pārdzīvojumā, kas tajā rīcībā, kas tam tēlam ir jāgaidot. Tā ir tā cenšās, bet ja ir jautājums par to, vai ir grūti bijis, protams. Šis ir līgo laiks un, protams, neiztrūkstoši jārunā par limuzīnu, latviešu kino absolūtu klasiku.
Vai šīs lomas bija tās, kas ar jums sapasēja ar jūsu iekšējo pasauli? Tur ir streiča nopelns. Jā. Tas atbrauc, vienu dienu atbrauc, es atceros Māris Vīri, scenārija autori un taisni filmē, kur mēs to Dianīti kaut ko. Jā. Tur tā un uznes mani kalnā. Nu apmēram kaut kāds un es tur tā bišķiņ tād, tād muļķīti tur laižu tād un viņi tā Māra tā mazliet pārsteigt, viņi man tā pienāk klāties. Ziniet, es biju iedomājusies to jūs Ēriku, ka viņš tāds vairāk tāds sportisks ir tāds un jūs viņu tādu mazliet tā kā tādu tīzlu vai kaut kā, nu varbūt viņi to vārdu tieši neteica, nu bet doma tādu, ja. Es vēlāk saku Jankam Streičam, es saku, klausies, tā autora neizskatījās tādu apmierināt ar to, ka šito, kad es tur tādu bišķiņ to muļķi laišu tādu. Streičs saka, tu neklausies, tev nav jāklausās, ko tev saka autors. Priekš tam es esmu, kurš teiks, kā vajag un kā nevajag. Ērik, onkol, uznes mani kalnā. Nesauc mani par onkolu. Bet tajā kalnā, Diana, Lāsmiņa, kārtīga latju meitene tajā filmā. Kā bija tajā kalnā? Cik tur īsti tas nesiens bija tāls un garš? Es vairs neatceros, cik viņš tur garš bija. Bet viss skaistāks ar to izskapti pļāvu tomēr, ka tas man viss... Jā. To man ir aizkumā ilgi, jā. Tu pat uz vietas. Jā. Man jau bišķiņi sajūtas, ko es pats izdomāju, ko Streičs izdomāju. Streičs jau rada uz vietas, viņš jau rada. Jā. Viņš, piemēram, to manu to. Un viņš tā noklausās, un tad viņš filmā izmanto to uzreiz ieliek, un kad tur tās filmā izbēg. Un tas tā, bija nejauši, ja, ielikt filmā. Nejauši. Es vienkārši tos laukus piegavilēju pilns tur un to savu balsi pārbaudu un visu. Un to viņš jau uz vietas. Un mums viņš bija safilmēts materiāls divām sērijām, ja Uldi atceries. Funkcija. Kāds bija alternatīvās beigas? Tās beigas bija tāds, kad ir bērs un atbraukusi tā Dianīte. Tā meitene ir atbraukusi no Rīgas, ka viņai ir cits čalus tagad. Doktors, jā. Gruzīns. Un kad tas ir grūti, tad saka, toč tā umirlē, kā ko ir gore, vāklāt. Jā. To jau izskatās. Un tad palika tikai tas, ka mēs bija tā galda sēžam. Bija tā galda tikai, un tur arī bija kautiņi, mēs taču atbēju, mēs kāvāmies, vai kas tur bija sapratumēt. Kaut kas tur bija, jā. Guļam istabā tur. Jā. Kautiņš par to mantojumu? Jā, par to mantojumu. Jā, tur viss, kas tur bija. Bet tas, kur viņa aiziet arī miglā, jā, kas tas fināla kadrs, tā nav Lilita. Tā ir grimētā Edīte. Ak tā? Jā, un ak, to viņi izdomāja, jo forši baigi feinā tādu miglu. Un kaut kā viņi bija to izdomājuši, ka tur neviena cita aktēra kaut kā nebija. Un Lilita katrā ziņā nebija ak, tur. Ak šitā, jā. Jā, un viņi uzģēbuši grimētājā, jā, tā Edīte, un tā Edīte ar viņa var mugur tā aiziet tā visu. Iespējams, jūs jau to esat darījusi kādā intervijā. Es ļoti atvainojos, ka es... Krekls! Hei! Nedariet pat, jo es to nevaru. Jo tas man bija visgrūtākais tajā filmā, ka tas Streičs man likam griezt. Šitas lētājs no tirgus. Nu, pamēģinām to pašu vietu. Sudrab kāza. Šito kratu nevaru. Tas ir tikpat grūti kā tajā kadrā. Un tas, nu kā var tik skaisti, es nevaru sagriezt tik skaistu krēklu. Uldi, es domāju, mēs gribam redzēt. Nu, mēs gribam redzēt. Ne, nu, vismaz līdz brīdim, kad skar audumu. Tad es arī braucu. Un šito krēklu, šito es pilku. Sudrab kāza! Nu, izdevās? Nē. Nesanāk? Iegriezu! Nu, iegriezu! Nu, līdz audumam tika. Iegriezu šau! Super! Un dāvs viņš pēc tā vilks mugurā ar tādu šķirbu. Viņš teica, šitas man ir rēta. Jā! Rēta no dreģes. Tas ir jāierāmē. Šaus! Cik un tev atsais temperaments? Tā ir iestrādāta loma, iemēģināta loma. Nu, te parādās,
Ne. Liekam nos no acīm, lai nerēgojās, lai nav sāpīgi. Lai nav sāpīgi. Tas bija tā vērts. Vai dieviņi. Tas bija tā vērts. Vai dieviņi. Bet man ir jautājums tumsā. Jautājums par to vidi. Nu, kā es iedomājos to jauni, daudzi no tiem droši vien brīvi cilvēki. Tur veidojās tādas romances vasaras. Kaut kādas intrigas iekšējās. Nu, cilvēki ir cilvēki, vai ne? Katrā kolektīvā kaut kas tāds reizēm notiek. Limuzīna laikā es gan neatceros, ka kaut kas tāds būtu bijis. Mēs bijām tur pārāk nebija, maz. Nebija. Mēs taču bijām ģimenes cilvēki. Man bija bērns nācis pasaulē. Man arī bija sieva un divi bērni līdzi. Bērni līdzi pie tam vēl. Un pie tam citus jau vadāja. Tur jau bija visādi, vadāja, kas bija aizņemti, kaut kur braukāja un tā. Bet bija viens cits gadījums gan bija. Tas bija pavisam citā filmā, kur tas bija Pūt vējiņos. Tur gan sākās viens romantisks attiecības, kas beidzās ar kāzam. Tas bija Liepiņeģis. O, Elita. Elita. Skrastiņa Elita. Jā. Un tas sākās pilnīgi nevainīgi. Un vienu vakaru mums nav ko darīt. Mēs dumjodamies Liepiņeģam Volga, man Zaporožets, ģirtam Žiguls. Mums nav ko darīt, kaut kā beidz filmēt tik ātri, tas smiltenē. Aizbrauksim pie meitenēm, aizbraucam, paņemam tagad Dansberga Edīti. Asistenti Kairiša Astrīda, bet nav tam Edžam nevienu, ko iesēdināt blāk. Aizbrauksim augšā tur ārpus Smiltenes, kur tā Elita dzīvo. Piebraucam tā sēž, nu pilnīgā filmā, pie loga ar brillītēm un lasa. Un mēs tagad sakam, Elita, ziko, nāc ārā, mums jābrauc visiem uz Gaujiem, mēs brauksim ekskursijā. Vai, Dieviņ, es nezinu, ko. Tev jāsēž tur tajā Volgā. Vai? Nu, aizbraucam šitā visu, to Gaujienu, to pīli vēl to. Apskatām, atbraucam apakaļ, un tā tas viss beidzās. Nākošā dienā no filmēšanas laukuma Elita vairs nebrauc ar mums ar busiņu, bet brauc ar Edžu. Tu redz, cik strauji. Nu, vai nākamā vai aiznākošā dienā es vienkārši... Nu, tik precīzi neatsprot. Un tā sākās romāns, kas beidzās kāzam. Ne, limuzīna laikā pie tam Streičs jau prasīja arī disciplīnu. Viņš privātās sarunas uz laukuma, viņš teica, viņš nepieļāva jā, to. Jā, jā. Viņš dzīvo iestēlā. Kāpēc tu runā kaut ko citu? Kāpēc tu ķiķinies? Kāpēc tu nedomā? Kāpēc tu domā kaut ko citu? Jā, viņš prasīja disciplīnu ļoti jā. Nu, Jānim tas jau nu, tur nav ko runāt. Nu. Kas vēl tādas improvizācija vietas nāk? Kaut kas prātā no limuzīna, jā. Man no limuzīna ir mūžīgais jautājums, ja man ir prasīts par limuzīnu. Es vienmēr atceros to vienu reizi, kad uznāca lietas un ka mēs trietā sēdējām. Olga, Lilita Bērziņa, mēs neskāpēc kaut kādā vienā autobusiņā, nu tā kā paglābās no lietas viss. Un mēs sēdējām, un tā Lilita bija tik nenormāli, tāda gaiša un atklāta, ka viņa sāk stāstīt par to savu jaunību. Jaunību par visiem. Ka viņa teica par to, kā viņa, kā slavena aktrise, kā viņa visos laikos sēdināta pirmajā rindā. Viņa teica, es tak sēdēju Jekelnam blakus vācu laikā. Un es braucu Hirhenšteinu Staļinu apsveikt 70 vai 75 gadu jubilējā latviešu tautas tērpā. Lilita bija, vecumā viņa bija vienreizēji tāda atklāta, un viņa arī bija laimīga limuzīnā. Viņa bija priecīga, viņa bija tāda, viņa jutās nu, starp savējiem, un tikai to biedru Streiču viņa uzrunāja vienmēr. Biedru Streiču un tā, bet ar pārējiem viņa bija ar Valteri, un smuki viņa tur darbojās. Mēs taču viņu pierinājām arī, lai viņa atļaujās bez tiem zobiņiem spēlēt, un tas taču viņai bija vesels notikums un viņas biogrāfijā un tā kā. Man jums ir viena spēle. Kā bija dalībnieki aiztais acis? Un es tātad, nu, teiksim, teikšu kādu jautājumu. Nu, kurš no jums ir tas un tas? Un jums vienkārši jārāda ar pirkstu vai no sevi vai uz otru. Nu, piemēram, kuram vairāk ir, teiksim, kurš vairāk mīl dzīvniekus? Nu, tad kā jūs domājat? Vai uz sevi vai uz otru? Jā. Nu, tad tagad aiztaisam acis. Tā. Kurš ir talantīgāks aktieris? Kurš ir smukāks? Kas pajautāja? Kurš ir bagātāks?
kuram ir bijuši vairāk mīlas romānu? Ui, nepateikšu. Es grūtīšu uz Olgu. Es arī atzīstos. Kurš labāk gatavo ēst? Nu! Kurš ātrāk iemācās vārdus lomai no galvas? Es man ir brīnišķīgi atmiņas. Jā, no. Es Tad nesāk rāda pirkstu. Es citēju, ne jau vēl tevi tūkstošiem dzējoju galvām, ne vēl tevi 8 gadu jubileja bija uz dzēju programmu. Nu, es arī dažas dresler tekstu. Labi, labi. Kuram ir vairāk pielūdzēju? Kaisti, paldies. Kam tu rādīji? Es jau domāju, ka mēs katrs uz sevi rādīsim. Kā mēs nerādījām sevi? Nu, kādi man maši pielūdzēji? Nu, ja kādi man pielūdzēji šais gados? Jā, nu daži tikai. To jau viņš provocē būs. Nē, jā. Būs gados. Es vienkārši gribēju pateikt milzīgi paldies, ka jūs atradāt laiku atnākt uz mūsu interviju Tumsā studiju. Tas man ir patiesas gods. Es šķiet nevienu no jums nebija iepriekš intervējis. Šādā formā noteikti nē. Tiešām liels, liels paldies par jūsu darbu, par jūsu mūžu. Mūžu. Nu jau sāk runāt kā vai netajos pasākumos, visos kaitinošajos. Bet paldies, ka bijāt šeit. Man ir tiešām, kā es saku, gods. Un jūs, skatītāji, savukārt sviniet līgo svētkus. Mēs varam novēlēt priecīgu šo līgo laiku, vai ne? Visiem. Protams. Tātad priecīgi šo līgo laiku un mēs tiekamies atkal nākamajā interviju Tumsā. Piesakojiet Brīvdienas TV YouTube kanālam un sekojiet līdz intervijai Tumsā RTV un mēs tiekamies atkal nākošreiz. Paldies!